Labvakar, mīļie draugi! Prieks jūs visus redzēt kārtējā meditācijas vakarā. Iesāksim ar īsu lūkšanu, un pirms tam es nolasīšu pāris Bībeles pantus, kurus esmu izvēlējies kā vadmotīvu mūsu šī vakara pārdomām. Un tās ir rindas no Mateja evaņģēlija 28. Nodaļas, kur no 5. Līdz 7. Pantam mēs lasam šādi. Eņģelis tur uzrunā pie Jēzus kapa atnākušās sievietes un saka tā. Es zinu, ka jūs meklējat Jēzu, kas bija krustā sists. Viņa šeit nav, jo viņš ir augšām cēlies, kā viņš bija sacījis. Nāciet, skatiet to vietu, kur viņš tika guldīts, un steidzieties un sakiet viņa mācekļiem, ka viņš ir augšām cēlies no mirušajiem. Redzi, viņš pirms jums noies uz Galileju. Tur jūs viņu redzēsiet. Mēs lūksim. Debes Tēvs, mēs pateicamies par Tavu žēlastību un svētību mūsu dzīvē, kas līdzīgi kā augšām celtais Kristus mums allaž iet pa priekšu. Mēs pateicamies, ka drīkstam apzināties, ka katrā mūsu dzīves brīdī, katrā mūsu dzīves solī, mēs drīkstam rēķināties ar Tavu tuvumu, ar Tavu mīlestību un Tavu žēlastību, kurai mēs drīkstam sekot, kurai mēs drīkstam uzticēties, un zinām, ka katrs brīdis ir tāds, kurā Tu mūs gaidi ar atplestām rokām, kurās Tu mums dāvā savu tuvumu un savu svētību. Mēs lūdzam, lai arī šis brīdis, šis vakars, mūsu pārdomas un diskusijas var būt tieši tādas pieredzes brīdis, kur mēs sastopam Tevi mūsu vidū. To lūdzam Tev caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Atļāvos mūsu šī vakara pārdomām uzlikt konkrētu virsrakstu vai drīzāk jautājumu. Kā piedzīvot augšām celto Kristu? Jo tieši par to mēs domājam lieldienu laikā, tieši tādā veidā mums tiek attēlot un rādīti notikumi jaunajā derībā evaņģēlija noslēgumā. Kā piedzīvot augšām celto Kristu? Un atļaušos sacīt, ka atbildu šo jautājumu ir šķietami vienkārši un vienlaikus visnotaļ provokatīvi. Un proti, paplašinot savu apziņu, paplašinot savu uztveri. Tas ir veids, kā piedzīvot augšām celto Kristu. Paplašinot apziņu, paplašinot uztveri. Lai jūs saprastu, ko es ar to domāju, vispirms aplūkosim dažas rakstu vietas, kurās, manuprāt, ir meklējams paskaidrojums tam, kā iespējams pirmie Jēzus sekotāji izprata un piedzīvoja notikumus pēc savu skolotāja nāves. Un es ar tādu nelielu uzsvaru lietoju vārdus manuprāt un iespējams. Un daru to apzināti, jo es neesmu Dievs, mans viedoklis nav galējā instance, mūsu autoritāte ir raksti. Un jautājums ir, vai raksti ļaujas tādai interpretācijai, vai mēs varam rakstos ieraudzīt to, par ko mēs šovakar runāsim. Vispirms konstatēsim un vienlaikus atcerēsimies, atgādināsim paši sev, ka sastapšanās, mācekļu sastapšanās ar augšām celto Jēzu
evaņģēlijos tiek aprakstīta diezgan neparastā veidā. Kā zinām, ir vairākas epizodes, kad Jēzus tuvākie cilvēki pēc viņa nāves sastop kādu, kuru evaņģēlija autori post factum, pēc tam, kad tie visi notikumi jau sen ir bijuši, viņi to komentē un skaidro, ka tas bija Jēzus, kuru mācekļi sastap. Bet tajā mirklī, kad tas notiek, mācekļi to nedz redz tā, nedz apzinās tā. Atcerēsimies, Jāņa evaņģēlī 20. Nodaļā ir runa par Mariju Magdalēnu, kura ir aizgājusi pie Jēzus kapa, un atcerēsimies, Jēzus tā tad ir apglabāts, kā evaņģēlijos sacīts, kādā dārzā, nu, faktiski patiesībā kapsētā, un Marija Magdalēna redz kādu vīru rosāmies Jēzus kapa tūmā un domā, redz viņu un domā, ka viņš ir dārznieks. Ka tas ir dārznieks. Atkal evaņģēlija tā saka, bet visticamāk kaprats, nu lietosim tādu vienkāršu vārdu. Tā ir kapsēta, tā ir Jēzus kapa vieta, kaprats tur kaut ko darbojās. Un viņu uzrunā viņu, kur ir palikušas Jēzus miesas, kur tu esi licis, kungu. Tas ir viens tāds notikums, kur viņa raugās uz šo vīru un domā, ka ir satikusies ar dārznieku vai kaprats. Atcerēsimies otru notikumu Lūkas evaņģēlija 24. Nodaļa aprakstīto, kur divi no Jēzus sekotājiem pēc visiem tiem notikumiem, acīm redzami nesen notikuši, tā vismaz evaņģēlija to interpretē, viņi ir ceļā uz nelielu pilsētiņu vārdā Emaus, jeb Emava, un pa ceļam satiek kādu svešinieku. Brūnā ar viņu ceļš nav ļoti garš, bet nu tomēr kāds brīdis ejams kopā, šis svešinieks viņus rūpīgi izjautā, par ko viņi tur spriež savā starpā, jo izskatās, ka tas, ko viņi tur runā, tas ir kaut kas ļoti nozīmīgs, viņi tur ir iegrimušti savā sarunā un acīm redzot arī izskatās nepārāk labi un tas cilvēks, kuru viņi satiek, viņš tā kā jautā, kas pa lietu, ko, kas. Un tad, kad viņi viņam izstāsta, šis svešinieks palīdz viņiem saprast pēdējo laiku notikumus vecās derības mācības gaismā. Viņš iet cauri vecai derībai visiem svētajiem rakstiem un skaidro, kā šie notikumi izskatās un ko tie varētu nozīmēt uz vecās derības fona. Un trešais tāds ļoti zīmīgais notikums, par kuru vēstī evaņģēlija, ir atkal Jāņa evaņģēlija 21. Nodaļā noslēgumā. Mācekļi droši vien mēģina atgriezties kaut kā vecajā dzīvē, jo dzīvot ir jāturpina. Kas viņi bija pirms tam, liela daļa viņi bija zvejnieki, viņi atkal ķerās pie sava ierastā aroda un dodas zvejā, nakts zvejā. Neko, diemžēl, nenoķer. Un tad mīkrēslī, ja brīta blāzmā, krasts it kā nav pārāk tālu, bet tas mīkrēslis tā lāgā nevar redzēt, viņi ierauga tur krastā un redz pa gabalu un satiek tur krastā kādu, kurš viņus tur gaida, kurš viņiem vēl kaut kādas norādes dod, kur iespējams labāk tīklus iemest un izrādās tur krastā sarūpējis viņiem brokastas rīta maltīti. Citiem vārdiem sakot, augšām celtais Jēzus evaņģēlijos parādās kā svešinieks, kurā Kristus klātbūtne
tiek ieraudzīta un atpazīta tikai vēlāk. Pirmajā mirklī tas ir nepazīstams cilvēks. Un tikai mirkli vēlāk mācekļi pārliecinās, ka tas, ko viņi ir sastapuši, īstenībā ir Kristus pats. Tātad Jēzus kā svešinieks, kurā augšām celtais Kristus atklājas vēlāk. Tātad vai mēs varam šādi raudzīties uz augšām celšanos, vai raksti pieļauj šādu skaidrojumu? Te mums ir jāatcerās atkal jāatgādina sev paša Jēzus reiz stāstīta līdzība par avīm un āžiem, jeb taisnajiem un netaisnajiem. Es ceru, jūs atcerties to līdzību, laiku beigas, cilvēka dēls izvērtē tautas, cilvēkus, ļaudis un sadala viņus divās daļās. Vieni taisnie, otri netaisnie. Vieni taisnie Jēzu bija paēdinājuši, padzirdījuši, apģērbuši, apmeklējuši, otri netaisnie neko no tā Jēzum nebija darījuši. Bet tas pārsteidzošais ir šīs līdzības noslēgumā, ka izrādās ne vieni, ne otri vispār neapzinājās Jēzu sastapuši. Jo gan vieni, gan otri ir izbrīnīti. Paga, kad tad mēs tevi tur paēdinājām? Vai kad tad mēs tevi nepaēdinājām? Kurā brīdī tad mēs tev devām dzert? Kurā brīdī tad mēs tev nedevām dzert, kā tu saki? Un tad Jēzus saka visiem šiem, patiesi es jums saku, visu, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākiem brāļiem, jūs esat man darījuši. Tātad mēs ejam cauri dzīvei, sastopam visādus cilvēkus, kas ir izsalkuši, izslāpuši, bez pajumtes, kaili, cietumā, cieši. Jēzus saka, iedevāt viņam ēst, man iedevāt. Neiedevāt viņam ēst, man neiedevāt. No šejienes izriet divi iespējami secinājumi, vai nu Kristus klātbūtne ir piedzīvojama specifiski tajos cilvēkos, kuriem tiek darīts pāri un kuriem dzīvē klājas ļoti grūti, kas dažādi iemesli dēļ tiek izstumti, atstumti, marginalizēti. Un uz to varētu norādīt šis vārdu salikums vismazākie brāļi. Nu tā, ka tie ir tādi, kā mēs varbūt teiktu, dzīves pabērni. Varbūt, ka Jēzus tā ļoti specifiski saka, ka viņa klātbūtne atklājas dzīves pabērnos tieši. Un tad mēs varētu meklēt tos dzīves pabērnus sev apkārt un mēģināt viņiem kaut ko darīt, jo viņos ir Kristus sastopams. Bet varbūt arī šo līdzību var saprast mazliet plašāk tādā nozīmē, ka mums ir jāmācās Kristus klātbūtni saskatīt tik vienā cilvēkā sev līdzās. Specifiski neejot obligāti uz patversmēm vai cietumiem vai zem tilta meklējot kādus bomžus, bet tik vienā cilvēkā mums līdzās. Tā vai citādi, vai mēs skatāmies šaurāk uz šo līdzību vai plašāk, vēl savas dzīves laikā Jēzus tā kā brīdināja, tā kā diezgan skaidri mācīja saviem sekotājiem, ka sastapšanās ar viņu nenotiks ārīgi redzamā veidā. Proti, viņu nevarēs tiešā veidā kaut kur ieraudzīt un satikt. Un ja kāds uz kaut ko tādu aicinātu, viņš runātu nepatiesību. Mateja evaņģēlī 24. Nodaļā mēs lasām, Jēzus saka, ja kāds jums tad sacīs, redzi, te ir Kristus. Redzi, tur neticiet, jo celsies viltus kristi un viltus pravieši un rādīs lielas zīmes un brīnumus, lai pieviltu, ja tas iespējams arī izredzētos.
Redzi, es jums to esmu pateicis jau iepriekš. Ja tie jums sacīs, redzi, viņš ir tuks nesī, tad neejiet ārā. Redzi, viņš ir kambaros, tad neticiet. Jo kā zibens nozipsnī austrumos un atplaiksnī līdz pat rietumiem, tāda būs arī cilvēka dēla atnākšana. Un es tā aizdomājos, kādēļ tā, ka vēlāk augšām celšanās aprakstos evaņģēlija noslēgumā, tur ir runa par zemestrīcē līdzīgu notikumu, un tur ir runa par eņģeļu klātbūtni, kas līdzinās zibenim. Piemēram, tajā pašā Mateja evaņģēlija noslēgumā lasām notika liela zemestrīce, un kunga eņģelis nāca no debesīm, pienācis novēla akmeni un uzsēdās uz tā, un viņa izskats bija kā zibens un drēbes baltas kasnieks. Sargi drebēja no bailēm un bija kā miruši, tad eņģelis uzrunāja sievietes, nebīstieties. Es zinu, ka jūs meklējat Jēzu, kas bija krustā sists, viņa šeit nav, jo viņš ir augšām cēlies. Un es atļaušos apgalvot, ka šeit un citviet, manuprāt, ir dots, lūk, tieši apraksts tam, kā mainās mācekļu, Jēzus mācekļu apziņa. Sākotnēji, tikko tas viss bija noticies, likās, viss ir beidzies. Viņš ir miris, punkts. Nav vairs nekādas nākotnes, nav nekāda turpinājuma, vien tukšums, tumsa un sastingums. Mēs esam paralizēti, ierāvušies sevi un lieciet mūsu mierā. Bet tad piepeši, gluži kā zibens, kas izgaismo debes pamali no vienas malas līdz otrai, no viena gala līdz otram, piepeši prātā iešaujas doma, atskārsme, atklāsme, ka patiesībā, lai kādus viņi tur veltu akmeņus Jēzus kapam priekšā, viņš ir dzīvs. Viņa dzīve nekas nevar atcelt. Viņā iemiesoto mīlestības garu nevar nekā iegrožot vai apturēt. Kā zibens, vienkārši tavu iekšējo pasauli, tavu iekšējo domu pasauli izgaismo spoža, neaptverama pirmajā mirklī pārsteidzoša atklāsme. Un šāda pieredze patiešām ir cilvēka dzīvi, cilvēka esību satricinošs pavērsiens. Tas ir apvērsums, tas ir sirds zemestrīce. Bet joprojām, kur tad īsti un kādos apstākļos augšām celtā Jēzus klātbūtne var piedzīvot? Kam ir jānotiek, lai tas zibens trāpītu arī man? Kam ir jānotiek, lai tā iekšējā apgaismība pēkšņi pār mani nāktu? Kā pirms brīža sacīju, Jēzus pats teica, ka, ja kāds apgalvos, lūk Jēzus, nāciet visi šurp, viņš ir šeit, tā nebūs patiesība. Un viens tāds uzskatāms piemērs, manuprāt, šādiem maldiem ir šobrīd Sibīrijā esošā Saules pilsēta. Esam kādreiz to minējuši. Tur ir tāds izbijis milicis vārdā Sergejs Torops, kurš pretendē uz to, ka viņš ir Jēzus fizisks iemiesojums. Un viņš ir sapulcinājis kādus 5000 sekotājus. Apmēram 30 ciemos dzīvo 5000 viņa sekotāji.
Un lūk, iedomāsimies, kādi cilvēki no turienes atbrauc uz šejienu un saka, mēs zinām, kur ir augšāmceltais Jēzus. Mēs zinām, kur ir Kristus, kas atnācis otrais. Viņš ir tur, Sibīrijā, Saules pilsētā. Brauksim uz turienu, dosimies uz turienu. Viņš ir tur. Tad, lūk, Jēzus brīdināja, ka tādā, proti tiešā, miesiskā veidā Kristus nemanifestējas. Viņš tādā veidā neatklājas. Viņš nav lokalizējams vienā konkrētā cilvēkā, kurš dzīvo Sibīrijā, vienkārši kaut kādā Sibīrijas ciematā. Augšāmceltais Kristus ir piedzīvojams ikvienā svešiniekā, ikvienā pretimnācējā, bet piedzīvojams tikai un vienīgi tad, ja manī pašā notiek šī iekšējā zibens gaismai līdzīgā atklāsme, ka cilvēkā man līdzās taču patiesībā ir klātesošs pats Kristus, Dievs pats. Tai ir jābūt tai manai iekšējai pieredzei. Ja man kāds mēģinās no malas kaut kur saukt, aicināt, teikt, zini, mums brauc, tur viņš ir, braucam viņu klausīties, Jēzus saka, tā tas nenotiek. Vēl vairāk, lasot jauno derību, mēs varam ieraudzīt, ka vienā brīdī ar cilvēku var notikt, ka es sāku apzināties Kristus klātbūtni arī pats sevī. Ne tikai, ka viņš ir sastopams līdz cilvēkos, bet ka viņš ir arī manī kaut kādā veidā. Un te mums jāatcerās apustuļa Pāvila rakstītais vēstulē Galatiešiem, nevis es dzīvoju, bet manī dzīvo Kristus. Paga, mēs varētu jautāt, bet nu pat jūs teicāt, ka taču, kā tur, kas tad Pāvils ir tā kā Sergejs Torops apmēram, ja? Es esmu Kristus, manī dzīvo Kristus, ar ko tad viņš labāks par to Sibīrijas vīru? Bet redziet, Pāvila gadījumā tās nebija pretenzijas ieņemt Kristus vietu. Tas nebija tā, ka Pāvils teica, gribat sastapt Kristu? Laipni lūgti, te es esmu, ja? Nē. Pāvils vienkārši apzinājās, viņš izjuta, ka tā pati mīlestība, tā pati Dieva klātbūtne, tas pats gars, kas vispilnīgākā veidā iemiesojās Jēzu un uzskatām izpaudās viņa dzīvē, ka tas ir kļuvis tagad arī par paša apustuļa pieredzes neatņemamu sastāvdaļu. Un kā viņš raksta vēstulē Filipiešiem savukārt 3. Nodaļā, nav tā, ka es to jau būtu ieguvis vai būtu darīts pilnīgs, bet es dzenos pēc tā, lai iegūtu, jo ar to Kristus Jēzus ir mani ieguvis. Pāvilam ir sajūta, viņš ir satvēris, nu tā, ka burtiski satvēris, kaut ko no tās Kristus pieredzes, un viņam tā ir tik vērtīga, ka viņš tur citviet saka, ka viss iepriekšējo viņš vispār uzskata par mēsliem un nekur nederīgu pieredzi, ka tas, ko viņš tagad ir satvēris, nu tā, ka aiz gala tikai, tā kā aiz diedziņa gala, tas ir tik vērtīgs, un viņš grib tam sekot, viņš grib tam dzīties pakaļ, aizvien pilnīgāk to visu piedzīvot. Šie jēdzieni, kas tiek lietoti jaunajā derībā – tēvs, Kristus, gars – tie no vienas puses liekas tā tehniski apzīmē Dieva trīsvienības būtību, bet vienlaikus tie ir sinonīmi. Un šādā nozīmē jēdziens mīlestība
arī ir līdzvērtīgs. Atcerēsimies Jāņa sacīto, Dievs ir mīlestība. Ar šiem dažādajiem vārdiem jaunā derība dažādos veidos apraksta to vienu un to pašu pieredzi, ko piedzīvoja mācekļi, ko piedzīvoja Sauls, kurš pārtapa par Pāvilu, ko piedzīvoja citi cilvēki, kuriem viņi sludināja to mīlestības, Dieva klātbūtnes, gara pieredzi. Tā bija kļuvusi par daļu no Pāvila pieredzes. Nevis es dzīvoju, bet manī dzīvo Kristus. Un joprojām, kādas tad situācijas, kāda apstākļi palīdz šādu sastapšanos ar augšām celto Kristu, kas ir mīlestības pilnība, piedzīvot. Evaņģēlijos mēs redzam, ka mācekļiem tas noteikti bija iepriekšējās pieredzes konteksts. Pati Galileja, tās vietas, kur viņi taču kopā ar Jēzu pavadīja tik daudz laika, piedzīvoja visspilgtākos kopības mirkļus, tur Galilejā. Un tāpēc, man liekas, nevelti. Eņģēlis viņiem tieši tā arī sacīja. Viņš pirms jums noies uz Galileju. Tur jūs viņu redzēsiet. Tur, kur bija jūsu līdzinējā pieredze, kad jūs būsiet tajās vietās, tur sastapšanās ar Kristu notiks viss vieglāk, viss dabiskāk. Citiem vārdiem sakot, mācekļiem palīdzēja viņu iepriekšējās pieredzes aktualizācija. Kad viņi gāja kaut kam tādam cauri, kas uzjundīja visu to viņu līdzinējo pieredzi, kas viņiem bija. Kā tas notika, piemēram, pēc tās nakts zvejas, tur Tiberijas jūrā, jo tas reiz bija noticis jau. Lūkas evaņģēlija 5. Nodaļā mēs lasām, ka tā bija pirmā reize, kad Jēzus sastapās ar Pēteri un viņu aicināja, un arī toreiz vīri bija nostrādājuši visu nakti, pārguruši, izkāpuši jau krastā, tur mazgā, lāp tīklus un liekas atkal vien bezcerīga nakts. Un Jēzus saka, ziniet, bet jūs tur, nu pamēģiniet tur. Un Pēteris varbūt iekšēji domā, nu kas tas tāds, nu kurš te ir zvejnieks, ja? Nu skaidrs, tas vīrs varbūt nereiz laivā nav sēdējis, ja? Bet nu labi, uz tavu vārdu, nu lai jau būtu. Kas zina? Un viņi aiziet un iemet un milzīgs loms un viņi vispār knapi tiek krastā. Tik neparasts notikums, ka mēs lasām Pēteris toreiz izsaucās, kungs ej prom no manis, jo es esmu grēcīgs cilvēks. Un redziet, kad pēc skolotāja nāves mācekļi piedzīvoja brīžus, kas atsauc viņiem atmiņā visu līdzinējo mīlestības piepildīto pieredzi, kopīgās maltītes, visu to gādību, visas tās rūpes vienam par otru, visu to sadraudzību, visas tās diskusijas par rakstiem, to, kas tur rakstīts un ko sinagogā bija dzirdējuši, visu to pārunāto, tos atsevišķos momentus visus. Tie bija tik spilgti pārdzīvojumi, ka mācekļiem nebija šaubu vairs. Mūsu skolotājs nav mūs atstājis. Viņš aizvien ir kopā ar mums. Ikreiz, kad mēs piedzīvojam šos spilgtos mirkļus, kā lūk tur kāds ir maltīt uztaisījis, kā tur lūk kāds mums paskaidro kaut kādas rakstuvietas, tas ir viņš. Tas ir viņš, kuru mēs tur sastopam un piedzīvojam. Apustuļi Jāņa evaņģēlija beigās izteiktais aicinājums, jeb tāds vēlējums viņa lasītājiem. Beidzot saprast, ka Jēzus ir Kristus. Šis aicinājums netieši liecina, ka Jēzus un Kristus nav gluži identiski jēdzieni. Jo viņš aicina mācekļus saprast, ka Jēzus ir Kristus. Proti, Jēzus ir konkrēts cilvēks,
reāls, konkrēts cilvēks, kas dzīvo konkrētā vēsturiskā laikā un brīdī, kurā īstenojas, iemiesojās, tapa redzama, piedzīvojama, pieejama Dieva klātbūtne. Kristus, vārds, logos, Dieva radošais princips, kas ir radījis visu, kas ietver visu, kas iekļauj visu. Šis ir atklājies Jēzu. Jēzus ir Kristus. Un spēt tuvoties šādam redzējumam uz pasauli, ja mēs spējam tuvoties šādam redzējumam uz pasauli, proti tā kā pasauli uzlūko radītājs, visaptveroši, iekļaujoši. Tas nozīmē, manuprāt, es teiktu, tas nozīmē dzīvot ar Kristus apziņu. Tas nozīmē dzīvot Kristu. Tas nozīmē dzīvot mīlestībā. Lūk, šāds paplašināts redzējums, šāda paplašināta apziņa un uztvere, tad arī ļauj Kristus klātbūtni ieraudzīt līdz cilvēkos. Lai kurš cilvēks nākt mums pretī, mēs spējam viņā pamanīt, ieraudzīt, piedzīvot paša Dieva, paša Kristus klātbūtni. Un tad, kad laiku beigās mums sacīs, tu mani paēdināji, mēs zināsim. Vai mums teiks, tu mani nepaēdināji, mēs arī zināsim. Jo mēs zinām to, ka ikvienā cilvēkā mēs varam sastapt pašu Kristu. Lūk, tādas pārdomas par tēmu, kā piedzīvot augšām celto Kristu, un, manuprāt, raksti, kādus mēs tos redzam, kādus mēs tos lasām, ļauj mums šādā veidā uz tiem notikumiem, kas norisinājās pēc Jēzus nāves, paskatīties, tā tos interpretēt un atrast atbildes, personīgas atbildes arī pašiem priekš sevis. Mums ir kādas 5 minūtes laika, lai ķertos klāt pie meditēšanas. Varbūt ir kāds jautājums, kuru mēs varam mazliet izrunāt, pārdomāt. Vai uzlūkojot neapmierinātu un niknu cilvēku, vai arī viņā ir jāmēģina ieraudzīt Kristu? Es domāju, ka vismaz tik tālu, cik es saprotu, kā Jēzus runā par sastapšanos ar viņu un kā jaunā derība apraksta sastapšanos ar viņu, tas ir netik daudz atkarīgs varbūt no tā cilvēka. Lai gan tā sastaptā cilvēka darbība, attieksme var palīdzēt vai kavēt. Bet es teiktu, ka tas ir tomēr netik daudz atkarīgs no tā cilvēka, cik tas ir daudz vairāk atkarīgs no mūsu iekšējās attieksmes, no mūsu iekšējā stāvokļa. Jo, redziet, kur ir tā atšķirība starp mācekļiem un mums? Mācekļiem tas bija jāatklāja pašiem. Mācekļi to atklāja paši, nu tā sakot, nejauši. Bet mums ir doti evaņģēlīji, kuri mums jau pasaka priekšā, ka šādi mēs varam, drīkstam un patiesībā esam aicināti raudzīties uz pasauli. Līdz ar to es teiktu, ka tas ir pat varbūt mūsu garīgais uzdevums savu redzēšanu uz pasauli tādā veidā paplašināt, lai mēs savā redzeslokā un savā
mīlestībā un savā pieņemšanā uzņemtu ne tikai sev simpātiskos, nu, mīļos cilvēkus, bet nu, tos, kas krīt uz nerviem, tos dusmīgos un tos nejaukos cilvēkus, nu, tos mēs vienkārši ignorējam, nu, lai viņi tur kaut kur. Nē, ka mēs arī, nu, ka mēs cenšamies visus cilvēkus uztvert. Un arī tajā nīgrajā cilvēkā, nu, pamanām to Kristus klātbūtni. Ļoti apslēpta, ļoti dziļa, bet viņa tur ir. Viņa nevar nebūt.